Pumba Vaar tuossa, mutta sitä on Nijel toi. Šimković. Pispel suot laukumaan, Lipušek, Lipušek svartu priekša, Miceuskis, vēlreiz bumba vārtu priekša, un Bigas vārtos iekšā. Iestumja ar gaļu, varbūt daļai arī RFS bumba vārtos. Pirmā puslaika izskaņā ļoti sāpīgs vārtu zaudējums Daugavpilī. Kurš tur vārtu priekšā tomēr pielaboja? Šariči atkal, jā, Tomislavs Šariči, kārtējie vārti. Viņam RFS sastāvā jau trešie šo sezonu. Paskatīsimies vēlreiz. Aci Torols, Miceuskis, Jagodinskis pacīnās ar Lizunovu. Nu, Jagodinskim var pieskaitīt rezultīvu piespēli šajā epizodē ar pakals, tomēr atdev viņš ar bumbu Šaričam. Un Tomislavs Šarič no vārtu priekšas panāk 1-0 par labu RFS. Pirmajā puslaikā arī Miceuskim bija dzeltenā kārtība. Tagad Kovaļovs pa labo flangu sodlaukumā sities un vārti! 1-1! 1-1 Valērijs Lizunovs savus otros vārtus gūst un pagaidām diezgan vēsi nosen šos vārtus atšķirībā no savas komandas Sūliņa no treneru štāba, kuri palicās kājās. Valērijs Lizunovs nu pats netic tam, ko viņš tikko ir paveicis. Viņš ir guvis vārtus pret RFS un lūk, viņš ļoti daudz tieši augšā, tieši gaisā ir Akintolam jācīnās. Akintola tagad arī kliedz un motivē savus komandas biedrus, bet pats atstāja Šariči, kurš gūst otros vārtus un panāk 2-1 RFS labā 61. Minūtē. Tieši Akintolam bija jāsadziņš, bet Akintola plātīja rokas un tas ļoti dārgi maksāja. Daugavpilī konkrēti šajā epizodē Tomislavs Šariči otrie vārti spēlē 4. Sezonā. Panāk viņš Darkolim Maiču un kļūst par rezultīvāko spēlētāju savā komandā pēc sistēmas vārti plus piespēles.